Kurtēma rallī. Otrais Kārzemes kafija pasākums šogad ir noslēdzies. Jau vairāk kā 260 tehnikas vienības, gan automašīnas, gan motocikli. Un, jā, varētu teikt, ka tas noteikti ir lielākais pasākums, kāds vien Rīgas motoru muzeja ir bijis. Šajā pasākumā, kā jau ierasts, arī mūsu atbalstītāji bija parūpējušies par spēcbalvām, savām simpātiju balvām. Autoeksperts spēcbalvu saņēma Datsun 280Z Fairladies. Ļoti skaists un labi sagatavots auto. Crown spēcbalva bija BMW 1602 un Sigulda Adventure spēcbalvas bija Mini Cooper un Volvo 480. Un Kārzemes kafija nākamais pasākums būs Liepājā kopā ar Eiropas Rally čempionātu posmu un ātrumlaivas sacensībām Liepājas kanālā promenādē 13. oktobrī. Atkal ir ļoti daudz jauni dalībnieki, jaunas automašīnas, jauni motocikli. Tas nozīmē, ka kustība aug un jāsaka, nedaudz jau baili domāt, kas būs nākamgad. Progress ir manāks.